Labrīt! Jūsu televīzijas ekrānos kā ierasts raidījums Laimīgs un vesels. Un arī šodien mēs tiksimies ar kādu sabiedrībā pazīstamu cilvēku, un šoreiz tā būs aktrise Ilze Pukinska. Tāpat raidījuma gaitā noskaidrosim, kas, domājot par savu veselību, ir tās augtais lēdijas komplekts. Valmieras drāmas teātra, filmu un seriālu aktrise Ilze Pukinska jau atkal šajā sezonā priecēs skatītājus ar dažādām aizraujošām ainām pašmāju seriālā Ugunsgrēks. Ilze Pukinska ir enerģiska dāma plaukuma gados, kurai viens no sirds hobijiem ir ceļošana. Un jo vairāk, jo labāk. Darbs lielākoties šobrīd noris filmēšanas laukumā, kur tiek izlikta visa viņas klusājošā enerģija, nododot skatītājiem maksimāli daudz sajūtu seriālā iejūtoties Silvijas lomā. Lai pilnvērtīgi iejustos kādā atveidotajā tēlā, nereti Ilzē ir jāizjūt noteiktā personāža emocijas, kas prasa zināmu koncentrēšanos un atrašanos paaugstināti stresa apstākļos. Lai sieviete pēc 40 varētu uzturēt savu veselību maksimāli labā stāvoklī, ir nepieciešamas regulāras noteiktas pārbaudes. Tā laba Ilze piekrita mūsu eksperimentam iziet tā saukto lēdijas komplektu, jeb pilnu pārbaužu klāstu. Man ļoti liels prieks piedalīties šajā projektā. Tas patiesībā diezgan mūsinošs pasākums publiski iet pie ģimenes ārsta un apspriest kaut kādas savas problēmas, bet es padomāju tā. Nu kā, manā dabā laikam arī daudz cilvēku dabā ir tādas, kamēr nekas nekaiš pie ārstiem neskriet un īsti ar profilaks nenodarboties. Un, ja ir iespēja atrast kaut kādu laiku, lai varētu šīs lietas sakārtot un tiešām laicīgi aiziet pie ārsta, pārbaudīties pirms vēl, kas ir slikts noticis, teiksim tā. Un tāpēc man tā sajūta ļoti labi, jo es pati droši vien nebūtu saņēmusi uz šiem izmeklējumiem, kurus man piedāvāja patreiz veikt. Ilzes ārstu apmeklējuma vizīšu saraksta augšgalā ir ģimenes ārsts. Ar to tad arī sākam ik vienu veselības pārbaudi. Ilze stāsta, jūs esat atnākusi pie ģimenes ārsta. Kādas ir sūdzības par veselību un kad ir vispār veikta kādu profilaks pašai par savu veselību? Nu, profilaks, ko, nu kā, ko uzskat par profilaks? Droši vien kaut kādu pārbaudu. Jā. Nu, es kaut kādas pāris gadus atpakaļ tā, es regulāri apmeklēju kaut kādu sāju, to minimumus izdarīju. Kas ir jūsu minimums? Nu, asins analīzes, ginekologs, kaut kas tāds. Ilze, par cik ir lēdijas vecums, tad pienākas uztaisīt nu, tādu lēdijas izmeklējumu kompleksiņu, jeb profilaksi, kurā tad ietilptu ģimenes ārsta apskate, būtu arī jāizmēra asinsspiediens, asins analīzes, tur pārbaudot cukuru, vairogu dziedzera darbību, arī holesterīna līmeni, nieru darbību, izmērot asinsspiedienu, paskatīsimies vai ir nepieciešams vēl bez parastas kardiogrammas uztaisīt arī dziļāku izmeklējumu sirsniņai kārī, protams, ir jāaiziet pie ginekologa. Protams, ir jāuztaisa šis izmeklējums ar to, kur ir šīs trīs secenīgās vēda rizējas, kur nokonstatēt, vai feicēs ir šīs slēptās asins vai nav, lai tālāk mēs varētu izdarīt secinājumus, ir nepieciešams taisīt kolonoskopiju vai nav. Un kā arī, protams, ir jāuztaisa mamogrāfija krūšu pārbaude, kas tad ir arī jāizdara, ir diezgan regulāri, un ja vēl arī ir kaut kāda iedzimtība, vai ir, teiksim, radiniekiem mammai, vecmāmiņai ir bijuši kādas saslimšanas, kā jūs ir minējāt par to, kad ir tā, ir epizode par to, ka tad ir jātaisa regulāri šis izmeklējums krūtīm. Pēc asins spiediena mērīšanas atklājās, ka Ilzei tas ir nedaudz paaugstināts. Tālāk ģimenes ārste ierosina veikt sirdī ehokardiogrāfijas pārbaudi. Taču, lai varētu izvērtēt, kādas turpmākās pārbaudes vēl veicamas, Ilzei vispirms tukšā dušā ir jānodod asins analīzes. Ģimenes ārsti zina, lai veiktu pilnvērtīgus un jēgpilnus turpmākos izmeklējumus, ik viena veselības pārbaude sākas ar laboratoriskajiem izmeklējumiem. Analīzēm ir ļoti liela nozīme. Protams, teiksim, ir tā, ka katru pacientu izvērtējot individuāli, nu, teiksim, pirms analīžu nozīmējums, mēs ievācam šo te cilvēka dzīves anamnēzi, slimību anamnēzi, un kā arī apskatot šo te cilvēku, izdaram šīs te lietas, cik plašas nepieciešams ir šīs te saucamās profilaktiskās analīzes. Testēšanas pārskats vispārīgs veselības stāvokļa novērtējums ietver izmeklējumus, ar kuru palīdzību iespējams novērtēt cilvēka vispārējo veselības stāvokli.
Iekļautie izmeklējumi ļauj novērtēt vispārēju jūsu sirds, kaulu, vairogdziedzera, mieru, aknu un aizkoņģa dziedzera stāvokli, kā arī iekaisuma līmeni. Iekļauti arī izmeklējumi, kas var norādīt uz iespējamiem cukura un lipīdu metabolisma problēmām. Izmeklējumu rezultāti tiek attēloti grafiku veidā, kā arī ir izskaidrota tā klīniskā nozīme. Katram cilvēkam un arī katram dzimumam šīs analīzes būs atšķirīgas, un arī katrā vecumā šīs analīzes būs atšķirīgas. Un attiecīgi tad no tā mēs izvērtējot, saņemot šīs te analīžu rezultātus atpakaļ, gan asins, gan urīnu, gan feču, mēs jau redzam, kādas ir šīs te novirzes šim pacientam un kas mums ir nepieciešams darīt tālāk. Reizēm ir tā, ka mēs varbūt tīri izmeklējot pacientu vizuāli, mēs neredzam nekādas izmaiņas, bet veicot kaut vai šīs te pašas vienkārši saucamās skrīninga vai profilakšu analīzes, mēs redzam izmaiņas un tad mēs varam meklēt kaut ko dziļāk, kas ir nepieciešams cilvēkam. Vispārīgajā veselības stāvokļa novērtējumā iekļauts arī izmeklējums pilna asinsaina, kas ļauj noteikt katra atsevišķā asins šūnu tipa skaitu, kā arī sniedz citu ļoti vērtīgu informāciju. Saņemot, teiksim, šīs atbildes no šiem skrīningu paneļiem ir, nu, tu redzi, kādas ir šīs te iespējas ar šīm te analīzēm, un tas jāpalīdz tālāk diagnosticēt, izmeklēt un ārstēt šo cilvēku. Mūsdienīgās laboratorijās analīžu apstrādes laiks ir īsāks un precīzāks. Dati tiek saglabāti un nosūtīti gan ārstam, gan pašam pacientam. Tos var arī izprintēt laboratorijā un saņemt uz vietas. Tālāk, lēdijas komplektā pārbaužu sarakstā ir krūts veselības pārbaude jeb mamogrāfija. Mamogrāfija ar tomosintēzi ir efektīvākais sasniegums mamogrāfijas metodas attīstībā pēdējo 30-40 gadu laikā. Tomosintēze nodrošina īpašas diagnostikas priekšrocības sievietēm ar mamogrāfiski blīvu krūšu struktūru un paver agrīnas diagnostikas iespējas, ko nevar veikt ar tradicionālo mamogrāfiju. Šī izmeklēšanas metode ir laba, un arī skrīning, kā skrīninga izmeklēšanas metode, pateicoties tam, ka ar mamogrāfiju mēs redzam mikrokalcinātus, kas ir nepalpējama krūtsvēža pazīme, un diemžēl ar sonogrāfijas metodu šos mikrokalcinātus mēs diferencēt nevaram. Precīzāku datu ieguvēji nereti mamogrāfijas izmeklējums tiek kombinēts, jeb papildināts ar krūšu ultrasonogrāfijas izmeklējumu. Bieži vien šīs metodes vienu otru papildina, nevis izslēdz. Un sievietēm ar lielākām krūtīm, vecākām, kāda gājuma dāmām, tātad es ieteiktu vispirms izmeklēšanu uzsākt ar mamogrāfiju. Bet pirms izmeklēšanas vai nu vajadzētu konsultēties ar ģimenes ārstu vai ginekologu, lai tik tiešām izvērtētu, ar kuru metodu sākt izmeklējumu. Laikus diagnosticēts audzējs padodas sekmīgākā ārstēšanai un pagarina cilvēka dzīvildzi. Profilaktiskās pārbaudes vēža savlaicīgai atklāšanai ir bez maksas. Sievietēm 25 līdz 70 gadu vecumā valsts reizi 3 gados apmaksā dzemdes kakla vēža profilaktisko pārbaudi. 50 līdz 69 gadu vecumā reizi 2 gados mamogrāfijas izmeklējumu krūts vēža savlaicīgai atklāšanai. Mamogrāfija ar tomosintēzes tehnoloģiju ir neaizstājama un unikāla krūšu izmeklēšanas metode. Tāpēc ārsti aicina neignorēt šīs uzaicinājumu vēstules un izmantot iespēju pārbaudīties. Profilaks pēc sievietēm būtu vārds šo izmeklējumu veikt un varbūt arī nebaidīties no viņa, jo daudz cilvēku pieredze rāda to, ka laikus, teiksim, atrast problēmu ir viegli risināmi, nu, salīdzinoši viegli risināmi. Ja? Esmu iepriekš veikusi šo izmeklējumu, bet ne ar jaunākās paudzes iekārtu, un es, teiksim, tiešām saprotu, ka iepriekšējās reizes man bija daudz nepatīkamākas sajūtas. Īsti par sāpēm laikam to nevar nosaukt, bet nu, tās sajūtas šeit ir daudz patīkamākas un patiesībā vispār. Nieks vien ir. Ja? Nekas tur nav tāds, ja? Pat ne, nu, par sāpēm vispār nevar būt pat runa. Kad rezultāti iegūti, Ilze saņem rekomendācijas apmeklēt ginekologu. Pārbaude pie ginekologa ir obligāta tā sauktā lēdijas komplekta veselības pārbaužu sarakstā. No mana ginekologa skata punkta, Ilze, jūs pat esat izpildījis mājasdarbu, kas ir fantastiski. Mamogrāfijas atbildi pirms nākt pie ginekologa, tas ir, man liekas, ļoti, ļoti vērtīgi, jo vairāk tādēļ, ka jums atnāca
valsts ielūgumus uz mamogrāfijas skrīningu, un jūs to esat izdarījis, un par to jums pienākās balva. No manas skatu punkta ar jums visi kārtībā, runājot par to, kas notiek sievietes ķermenī pēc 40 gadiem, tad vajadzētu tomēr nepazust uz ilgu laiku, kaut arī ielūgumi nāk reizi, trijos gados nākiet nākošu gadu, runāsim tālāk, jo mums ir vēl jāskatās, kas notiek ar jūsu ciklu, un ir vērts šajā laika posmā satikties biežāk nekā reiz trijos gados. Ginekoloģi iesaka Ilzei sekot līdzi hormonālajām izmaiņām un vairog dziedzera darbībai. Es netiekos pirmoreiz dakteru matu, un viņa katreiz pārsteidz, un viņa katreiz arī kaut kādu to, tādu tīru sievišķīgu rekomendāciju, ko vajadzētu, un viņa brīnišķīgi vienkārši. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Tā kā hormonu izmaiņas var ietekmēt arī vairogdziedzera darbību, ārste rekomendē Ilzei veikt vairogdziedzera ultrasonogrāfiju un apmeklēt endokrinologu. Ultrasonogrāfija ir ļoti informatīva metode, jo mēs redzam vairogdziedzera struktūru. Protams, ar ultrasonogrāfijas metodu mēs vairogdziedzera funkciju nenosakām. Un izmeklēšanu vēlams veikt cilvēkiem tik tiešām vismaz reiz mūžā, lai zinātu, kāda ir šī struktūra, jo ļoti daudz ir arī izmaiņas, kuras pacients cilvēks pats nezina un nejūt. Vairoga dziedzerī mēs atradām kreisajā daivā dažas mazas mezgliņas līdz 0,5. Nu, tās nav nekādas tādas būtiskas izmaiņas. Ja ģimenē ir bijušas sūdzības vai onkoloģiskas saslimšanas, tad pacientam pie jebkādām sūdzībām ir jāpārbauda vēdera dobums. Ko veic arī Ilze? Vēdera sonogrāfija parasti mēs izmeklējam pacientus, kuriem ir sūdzības. Tas nozīmē, vai nu ir sāpes vēderā, diskomforts, vēdera uzpūšanās, bet šo izmeklēšanu arī būtu vēlams veikt arī bez sūdzībām, lai vienkārši zinātu, kas mums lācītiņ vēderā ir, lai zinātu, kāda ir aknu struktūra, lai zinātu, kāda ir nieru struktūra. Un arī bieži vien gadās arī asimptomiski, ja ir kaut kādas izmaiņas vai arī audzēji. Sākuma stadijās jau mēs ļoti labi zinām, ka nav simptomu un nav sūdzību. Cilvēka galvenais motors ir sirds. Tādēļ vispārējā veselības pārbaudē noteikti veicamas arī sirds pārbaudes. Bez klasiskās kardiogrammas, ko jau veica Ilzei, padziļinātāku izmeklējumu nosaka arī ehokardiogrāfijā. Ehokardiogrāfija tā ir sirds atvēl diagnostikas metode ar ultraskaņas palīdzību. Tā ir nekaitīga izmeklēšanas metode, un to veic gadījumos, kad ir aizdomas par kādu no sirds slimībām, un bieži to izmanto arī kā skrīninga metode sportistiem, jauniem cilvēkiem, arī senioriem, kas grib nodarboties ar sportu. Ir dažādas šīs te indikācijas, ko dēļ veic ehokardiogrāfiju, bet jāsaka, ehokardiogrāfija varētu būt viens no stūrakmeņiem sirds slimību diagnostikā. Sabalansēts uzturs un vienmērīga fiziskā slodze ir veselas sirds pamats. Doktor, kādu fizisko slodzi jūs man rekomendētu? Ņemot vērā izmeklējuma datus ar ehokardiogrāfijas rezultātus, var apliecināt, ka sirds strādā labi, sirds ir vesela. Un sākotnē, ja iepriekš neesat regulāri ar augstas intensitātes slodzi nodarbojusies, varētu pietikt ar samērā ātri iešanu vai vieglu skrējienu pusstundu dienā 5 reizes nedēļā. Tas ir saskaņā ar starptautiskām rekomendācijām arī pilnīgi pietiekam, arī lai uzturētu sevi labā formā. Un arī nodrošināt, kā arī turpmāk sirds ir vesela. Ilzei viens no viņas galvenajiem darba instrumentiem ir balss. Tādēļ pie veselības pārbaužu saraksta tiek ieplānota vizīte arī pie LOR speciālista. Plaša profila LOR speciālisti palīdz dažādu deguna, rīkles, aizdegunas, balsenes un ausu slimību gadījumos. Gan pie akūtām, gan hroniskām slimībām. Ar speciālām ierīcēm LORs veic Ilzes ausu dobumu pārbaudi. Ausīs nekas nav, ja? Bet āda jums ir pasausa un nav sērs. Jūs laikam tīrat, ja? Tās ausas. Nu, tad principā tas ir jāzina, ka ausis aiztikt nedrīkst. Sērs ausīs ir tas pats, kas asars acīs. Un tad nedrīkst tīrīt? Ir vecs teiciens, jā, Loriem. Jā, ausi drīkst tīrīt, bet tikai ar savu alkoni. Un štaigāt netīrām ausīm. Ko tad darīt, doktor?